Jā, es redzu jautājumus rakstveidā, kas ir ienākuši. Sākšu ar pirmo, kas ir visnotaļ vispārīgs un iezīmēšu tikai arī atbildes rāmi. Proti, pastāstiet lūdzu, kāda soļa ir jāveic Latvijas valdībai, lai īstenotu cilvēktiesību tiesas spriedumus pret Latviju un turpmāk novērstu cilvēktiesību pārkāpumus. Tātad pati cilvēktiesību tiesa nenodarbojas ar spriedumu izpildes kontroli. Šis pienākums gulstas uz ministru komiteju, kurai valdībai ir jāatskaitās, bet spriedumos tātad pašos pamatos cilvēktiesību tiesa parasti dara divas lietas. Viņa konstatē, vai ir vai nav noticis attiecīgā panta pārkāpums, un ja konstatē pārkāpumu, tad var piešķirt morālā kaitējuma atlīdzinājumu un arī dažādu izdevumu atlīdzinājumu. Bet atsevišķos gadījumos, ja tiesa patiešām uzskata to par nepieciešamu, tā var norādīt arī kādus individuālus vai speciālus pasākumus valstīm būtu jāveic, lai novērstu pārkāpumus. Un kā vienu piemēru es minēšu vēlāk runājot par tiesu neatkarību. Bet tā tad pašos pamatos tā ir ministru komiteja, kas kontrolē spriedumu izpildi. Tad ir jautājums no Jautrītes Briedes par konkrēto lietu Abdi Ibrahim, par kuru es runāju sākumā. Jautājums ir, vai taisot spriedumu tikšanās lietā tika apsvērtas bērna intereses nebūt reliģiju savstarpējo pretrunu krustugunīs. Bērnam tas varētu būt psiholoģiski smagi. Jā, tas ir sarežģīts jautājums. Pašā spriedumā, Lielās palātas spriedumā, ko mēs varam izlasīt, un es neesmu bijis Lielās palātas sastāvā, bet tātad šis jautājums ir minēts no Nacionālās tiesas viedokļa, kā viens no argumentiem, kādēļ neveicināt tātad bioloģiskās mātes satikšanās tiesības ar savu bērnu, lai novērstu šādu veidu potenciālos konfliktus. Tālāk tekstā Lielā palāta šo argumentu neizsvēra, jo tādēļ, ka puses to nav cēlušas tiesai izsvērt, bet tā pieeja, kas izriet no Lielās palātas sprieduma, manuprāt, ir tāda, ka neiet runa par to, ka bioloģiskai mātei būtu tiesības, teiksim, uzspiest bērnam viņas reliģijas un kultūras izpratni, bet gan tiesības sniegt to pamatu, to informāciju par tām saknēm, kas bērnam ir. Un tas ir pavisam kāds cits aspekts. No lielās palātas sprieduma mēs nevaram izlasīt, ka tas pienākums sniegtos tik tālu, ja, kad tagad audžu ģimenei būtu jāakceptē, ka bērns tagad būtu jāaudzina tajā konkrētajā gadījumā ar islāma tradīciju. Tik tālu spriedums pavisam noteikti neiet. Nākamais jautājums, kā viedokļu dažādība samērojama ar dezinformāciju? Vai tiešām demokrātija paģēra dezinformācijas aizsardzību? Kad alternatīvs viedoklis kļūst par dezinformāciju? Pēdējo jautājumu nav iespējams atbildēt. Vai tiešām demokrātija paģēra dezinformācijas aizsardzību? Demokrātija paģēra viedokļu plurālismu, viedokļu dažādības aizsardzību, jo tā jēga tieši daudzveidībai ir tāda, kad mēs sabiedrības locekļi varam dzirdēt dažādus viedokļus, veidot savu izpratni un tad pieņemt to savu viedokli par pareizo. Tas spriedums, par ko es runāju, kur virziens bija uz iekšējā viedokļu daudzveidības veicināšanu ziņu izlaidumos, viņš pavisam noteikti nekādā veidā neveicina dezinformāciju, bet iet pretējā virzienā, jo tā jēga jau kā reiz ir nodrošināt objektivitātes un neatkarības principus ziņu sniegšanā, kas ir tieši pretēji dezinformācijai un viltus ziņām. Tas sarežģītais jautājums ir kaut kur citur, ka kurš būs tas, kurš to kontrolēs un kā to kontrolēs.
pie demokrātijas un viedokļu dažādības. Ja. Tik daudz par šo jautājumu. Tā, es domāju, ka tas ir tik tālu, cik tālu attiecas uz manu daļu, un te jau es skatos, ir arī citi jautājumi. Varbūt tās par jautājumu, vai tuču un straumas lietā ir pamats atjaunot tiesvedību Latvijā? Varbūt. Jā, es būtībā gribēju atbildēt uz diviem jautājumiem, tostarp arī par valdības pienākumiem spriedumu izpildes ietvaros. Kā jau Mita kungs iezīmē, tiesa var noteikt kompensāciju un arī vispārējos vai individuālos pasākumus, kas ir nepieciešami, lai izpildītu spriedumu, bet, kad pavēršās jau uz to, kas ir valdībai jādara, tad valdībā ir 3 mēnešu laikā no sprieduma spēkā stāšanās ir jāizmaksā kompensācija, kas ir noteikta tiesas spriedumā. Un tad ir 6 mēnešu laikā no sprieduma spēkā stāšanās jāiesniedz Eiropas padomes ministru komitejā rīcības ziņojums vai rīcības plāns. Tātad izvēršot analīzi par lietas faktiskiem apstākļiem, konstatēto pārkāpumu un tātad individuāliem un vispārējiem pasākumiem, ko valsts ir veikusi vai plāno veikt sprieduma izpildē. Individuālie pasākumi lielākajā daļā gadījumu ir kompensācijas izmaksa, bet tas var būt arī tiesvedības atjaunošana nacionālā līmenī, īpašumtiesību atjaunošana, personas atbrīvošana no ieslodzījuma un citi dažādi pasākumi. Savukārt, ja mēs skatāmies uz vispārējiem pasākumiem, tad tie būs iespējams prakses maiņa, tiesu prakses maiņa, kur diezgan bieži ir atsaukšanās arī uz dažādiem tiesu judikatūras apkopojumiem. Tie var būt grozījumi normatīvajā regulējumā, tie var būt dažādi politiskie lēmumi, kas ir nepieciešami, lai izpildītu spriedumu. Tas tādos lielos vilcienos par to, kas valdībā ir jādara, attiecībā uz tuča un straumas lietu, būtībā civil procesu likuma, 479. pants paredz personām tiesības lūgt atjaunot tiesvedību jaunatklāta apstākļu dēļ. Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedums ir šāds jaunatklāts apstāklis. Un es jau redzot, ka šāds jautājums ir uzdots, es atradu arī augstākās tiesas lēmumu, kas tiek ņemts vērā no nacionālajā tiesu skatu punkta, vērtējot, vai tiesvedība ir atjaunojama. Un tad, kas ir arī likumos LV pie šī 479. panta atrodams, proti nacionālā tiesa, izlemjot jautājumu par tiesvedības uzsākšanu no jauna, vadās no kritērija, vai lietas atkārtot izskatīšanu spēs nodrošināt sākotnējā stāvokļa atjaunošanu un novērst negatīvās sekas, kas nav pienācīgi atlīdzinātas ar taisnīgo atlīdzību, ko ir piešķīrusi tiesa, un kas nevar tikt izlabots citādi, kā vien izskatot lietu atkārtoti. Ja skatāmies uz Latvijas pieredzi, tad ir lietas, kur ir atjaunota tiesvedība, un ir lietas, kur nav atjaunota tiesvedība, ņemot vērā šos kritērijus. Lielā mērā tas vērtējums balstās arī uz Eiropas cilvēktiesību tiesas sniegto vērtējumu spriedumā. Jā. Paldies, Alīna. Es atgriezīšos varbūt pie tā jautājuma, kas saistās ar dezinformāciju. Tur varētu varbūt papildināt Mārtiņu tajā, ka, protams, ir jāpaturprātā nošķīrums starp informācijas sniegšanu, tātad ziņu sniegšanu, kur ir prasība pēc faktiem, kas ir, nu, kas ir bijuši, tātad patiesiem faktiem, un viedokļu jautājumu, tātad, kur es izsaku viedokli, nu, tas, kad mums šie viedokļi ir kļuvuši agresīvi un polarizēti, ņemot vērā visu Eiropas fonu, tas arī ir skaidrs. Bet attiecībā uz dezinformācijas definēšanu izpratnē par to vai šaurajā jomā par informācijas sniegšanas patiesumu, jā, to gan var nepatiesas ziņas var definēt, atrast, un citas starp bija ļoti interesants, nesens Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmums, tiešām ārkārtīgi arī netipiskā situācijā lietā pret Azerbaidžānu. Par prezidenta Alijeva vienu tādu līdzgaitnieku, padomnieku, kur avīze bija publicējusi, nu, jā, rakstu, bet tā bija nepatiesa informācija, tā bija apmelojoša informācija. Un to, protams, Eiropas cilvēktiesību tiesa šādā aspektā neatzīst tātad šīs avīzes vārda brīvības aizsardzība. Ja?
Tā kā ir tā, ka zināmā mērā operējot ar iedibinātajiem konceptiem tad attiecībā uz to, ko vārda brīvība aizsargā un ko savukārt vārda brīvība neaizsargā, kas ir ārpus tā tvēruma, zināmā mērā var, protams, arī darboties ar tādām acīm redzam melīgām informācijas kampaņām, proti dezinformāciju. Tas ir viens. Vienlaicīgi es piekrītu absolūti Mārtiņam tajā, ka šajā krīzes, nebeidzamās krīzes laikmetā, kurā mēs dzīvojam, protams, tā tendence ir labāk vairāk aizliegt, ja? Labāk vairāk aizliegt tieši individu brīvības. Un šeit tas nav tas pareizākais ceļš noteikti, ja? Un drīzāk ir jāveido tātad kritiski domājoša sabiedrība, vai ne? Tāda, kas ir apmācīta izvērtēt vai paskatīties, pameklēt papildus avotus, lai var novērtēt, vai šī, teiksim, es nezinu, sociālajos tīklos vai kur parādījusies informācija, nu viņa ir patiesa un tāda. Bet tās tendences, nu, parasti jau ir valdībām, vieglāk ir aizliegt, ja, jo tad nav jāšķiro un jāsver, bet nu, tā nebūtu tiešām pareizākā pieeja. Un tad man pašā ir jautājums vismaz mūsu tātad Q&A lapiņā par to, vai divas vispārējās tiesas tātad nolēmumi attiecībā uz Eiropas Savienībā, nu, aizliegtajiem arī Krievijas kanāliem, ja, tātad iet procesi vispārējā tiesā un visdrīzāk arī notiks pārsūdzība Eiropas Savienības tiesā un tā ir tā Eiropas Savienības tiesa, tiksim, tā kasācijas kompetence, tāda arī vēl ir. Un līdz ar to par Russia Today pret padomi, kā arī A2B Connect pret padomu lietām, es, protams, neizteikšos, jo nu, tas tik tiešām nāks, es pilnīgi to redzu, ka tas nāks uz no vispārējās tiesas uz Eiropas Savienības tiesu. Tā, tad nāk iekšā vēl jautājumi, bet es domāju, varbūt tās mēs varētu zālē sēdošajiem tomēr dot iespēju arī pakomentēt vai uzdot jautājumu, jā. Arvīs Draunīgs, ja jau sēdošiem, tas kājās necelšos. Es saprotu, ka tiesneši dzīvo pagātnē, jūs visu laiku rāmēties ar pagātni, tīpaši godājumais tiesnesis Mits un cienījumā tiesnesis Ziemvēle ar īpaši saniem pagātnes notikumiem nodarbojas. Bet man gribētu uz drusiņu pasapņot vai saprast nākotni. Un Eiropas Savienības tiesa, ja tā salīdzina laika ziņā, ļoti strauji paplaši savu kompetenci. Nu, arī šodien mēs runājam par lietām, kas agrāk šķita Eiropas Savienība tieši šāds jautājums neskat, bet tagad attiecībā uz nacionālām tiesām vai uz nacionālu likumdevēju sāk skatīt. Un doma ir, vai nevarētu būt, ka pieņemsim konkurences tiesības sakarā vai tikpat labi kapitāla kustība, kad sāktu skatīt arī tādu līdz šim pilnīgi nacionālu autonomu lietu kā pārvaldes iekārta. Sistēmiski vai procedūras no labas pārvaldības viedokšā gadījumā. Ja? Un tad ir jautājums laikam vairāk Ziemeles kundzei, jo pamatiesība kartā mums šī laba pārvaldība ir iespraukusies. Vai no tā nevarētu izsacināt arī kaut kādu nacionālā standarta minimumu? Es nezinu, kā to pagaidām nosaukt, tā es vajag domu, bet vai nevarētu būt, ka Eiropas Savienības tiesas kaut kādā tādā, nu, ka mēs šeit pēc gada diviem, trijiem, vēlākais pieciem par to šeit runātu. Nu, pirmais ir tas, ka visas tiesības sistēmas, protams, nepārtraukt attīstās. Tā ir dzīves realitāte. Tas nav nekas tāds, no ko mēs nezinātu. Attīstās viņas tāpēc, ka katra sabiedrība attīstās un līdz ar to arī Eiropas Savienības tomēr integrācijas process, viņš nešaubīgi turpinās.
Tas ir viens. Otrs, kādas kompetences dalībvalstis, Eiropas Savienības dalībvalstis izdomās, ka viņas gribētu apvienot zem Eiropas Savienības karoga? To es, protams, neņemšos prognozēt. Man liekas, ka tajās kompetencēs, kas jau ir apvienotas zem Eiropas Savienības karoga, tur vēl ļoti daudz ko darīt. Ja? Nu, es jums tagad devu šo te piemēru par pamatlēmumu attiecībā uz Eiropas apcietinājuma orderu, lai vispār darboto šī sistēma. Redzat, kā es teicu, pietiek vienam, diviem mazliet sašķobīties, ka nu, nokrīt arī... Ir problēmas tajā, kur mēs esam harmonizējušies. Ja? Līdz ar to, vai tas jebkādā nu, tālā nākotnē skartu valsts iekārtas, pašreiz tas noteikti nevienam neienāk prātā, arī tu pārāk tālu domā. Tas ir skaidrs. 41. pāns pamatīsību hartā mēs viņu piemērojam. Mums ir arī nu, teiksim, palātā, kurā es darbojos, mums ir bijuši ļoti pēdējā laikā interesanti skaidrojumi par 41. panta tvērumu un elementiem, kas ir tātad šis labas pārvaldības princips. Es varu ieteikt, ja kādam interesē, piemēram, paskatīties nolēmumu numuru, nepateikšu, bet nosaukumu gan Kleina pret komisiju. Un tātad primāri, tas bija arī kasācijas kārtībā, mēs skatījām. Un tur mēs attiecinām ļoti augstu standartu, un Kleina lieta to jums var parādīt attiecībā uz labu pārvaldību Eiropas institūcijās. Jā. Nu, un tur, protams, ja visām dalībvalstīm ir vēlme kaut kur stiepties šajā jautājumā, tad kaut vai jāpaskatās ir uz to standartu, caur 41. panta prizmu, kuru mēs attiecinām lūk, uz indivīda un institūciju, tātad nu, šo te dialogu, ja runājot par konkrētu individuālu lēmumu, kuru Kleina kungam attiecībā uz bronhītu ārstējošu medikamentu viņš gribēja patentēt un kā pret viņu izturējās, teiksim, komisija šajā kontekstā. Tad ir vēl viens interesants pāns pamatiesību hartā, kur tur gan, tur tas ir nu, faktiski tāds pat pavisam neapgūts lauks, tātad 37. pāns. 37. pāns pamatiesību hartā runā par ilgtspēju. Tātad ilgspēja. Un ko tas tagad nozīmētu tik ārkārtīgi ciešā sazobē esošā tiesību sistēmā Eiropas Savienības tiesībās? Ja? Ilgspēja parādās, protams, sekundārajos tiesību aktos, nu, vidas tiesībās noteikti, ja, Žaneti šeit klāt ir. Bet es teiktu, es 37. pantu neatiecinātu vienīgu uz ilgtspēju, jo ilgtspēja caurā uz visas politikas un mehānismus. Nu, tur ir, man jāsaka, es esmu pati minējusi mums tiesā, nu, tādās iekšējās prāta vētrās, un tiekoties arī ar likumdevēju varas pārstāvjiem tādu dialogu formātā, kur nāk ļoti interesanti jautājumi no visu Eiropas Savienības dalību valstu, tātad parlamentu, tādas kopēja komisija tikšanās ar Eiropas Savienības tiesu, un mēs, jā, nesen kā faktiski šī tikšanās bija šis dialogs, un attiecīgi tas ilgtspējas jautājums parādījās, un es atļāvos to 37. pantu minēt, ka tur ir tāds nu, milzīgs lauks arī Eiropas Savienības pašas vektoram, piemēram, pasaules politikā, ja? Nu, tādas ir tās pašas tāds pēdējās vēsmas šajā kontekstā. Labdien, kolēģi! Laviņš Aldis. Vispirms gribēju pateikt paldies par saturiski vērtīgajiem priekšlasījumiem, un katrs no jūsu priekšlasījumiem ir raisījis vairākus jautājumus, un es atļaušos katram no jums uzdot pa jautājumam, un Mita kungam man ir divi jautājumi. Un, šie jautājumi ir ar atšķirīgu tvērumu. Varbūt es sākšu ar to, kam tāds plašāks, globālāks skatījums ir nepieciešams. Proti, ja mēs paskatāmies uz pasauli, tad es varētu teikt, ka attiecībā uz Eiropas kontinentu mēs varam lepoties par samērā augstu cilvēktiesību aizsardzības standartu. Un patiesi. Vai šī izskanējusī informācija par to, ka tik liels lietu skaits, kas ir Eiropas cilvēku tiesību
tiesas rīcībā un kurā netiek komunicēts šis lietas pamatjautājums, neraisa tādu kā sava veida krīzi, cilvēku tiesību aizsardzības nozīmīguma krīzi, ja tā es to drīkstētu teikt. Ja tas tā ir, vai cilvēku tiesību tiesā ir kāds redzējums, kā mazināt šādu cilvēku tiesību aizsardzības nozīmīguma, sauksim kā gribam, deficītu, krīzi vai kā savādāk. Tas būtu tas globālais, tāds ar plašāku tvērumu jautājums. Otrs jautājums Mitakungam ir saistīts ar lietu, kas bija pret Franciju. Jūs pieminējāt šo lietu, kurā bija runa par to, kādi pozitīvi pienākumi Francijas valstī ir jāveic attiecībā pret tiem pilsoņiem, kas atrodas tajās divās nometnēs. Kā es sapratu no jūsu klāstītā, tad varēja saprast, ka pārkāpums ir izpaudies tajā, ka nav bijusi tāda jēgpilna procedūra, kādā var pārbaudīt šo personu iesniegums par iespējamo repatriāciju. Bet kā es varēju dzirdēt no pašā sākumā, kad šis kāzus tika prezentēts, bija minēts, ka šīs personas vērsās tiesā un tiesu atbilde ir saņemta, tikai varbūt tā atbildē šos cilvēkus neapmierināja. Proti tiesas definēja, ka šis ir ārpolitikas, jeb politikas nevis tiesību jautājums. Vai no tā mēs varam secināt, ka Eiropas cilvēku tiesību tiesa šajā lietā pēc būtības nepiekrita tam, ko Francijas nacionālās tiesas pēc būtības atbildēja šiem cilvēkiem, kas šis jautājums, kāda rakstura jautājums šis ir? Tas ir otrs jautājums. Vītols kundzē, man pavisam precizējošs jautājums, un arī vienā no lietām, kas ir pret Latviju, šķiet, ka Jansons pret Latviju, ja, par tiesībām uz dzīvesvietu, ne, bet mājokļa, par tiesībām uz mājokli. Un tika minēts, kā viens no apsvērumiem, kāpēc tur bija koncentrēts pārkāpums, bija tas, ka nacionālajā sistēmā nesot iespējams apstrīdēt zvērināt tiesa izpildītāja darbības, ievedot personu nekustamā īpašuma valdījumā. Bet man gan jāteic, ka, ja es ielūkojos civilu procesu regulējumā, tad ir paredzētas tiesības apstrīdēt, zvērināt tiesa izpildītāja rīcību arī tad, ja tiek veiktas šādas izpildu darbības. Varbūt tur varētu nokomentēt, tur kāds pārpratums īstenībā varētu būt radies. Vai nu es neesmu to sadzirdējis, vai nu kaut kur citur tas ir. Bet šķiet ne civilu procesā, Latvijas civilu procesā. Un Ziemeles kundzē es labprāt pavaicātu jautājumu, kas bija saistīts, jūs pieminējāt aspektu nacionālā konstitucionālā identitāte. Un izstāstījāt arī par to, kā sadzīvo šīs četras pamatbrīvības ar kādu no nacionālās konstitucionālās identitātes pamatelementa aizsardzību. Un jūs minējāt, ka ja nu gadījumā ir tā, ka šīs Eiropas Savienības četras pamatbrīvības tiek ierobežotas, tad, lai pārbaudītu šādu ierobežojuma atbilstību hartai, mēs varējām saprast, ka ejam cauri samērā ierastam pamatiesību ierobežojuma izvērtēšanas metodoloģijai. Es tikai gribētu precizēt, vai tiešām arī tad, ja kāda no pamatiesībām tiek ierobežota balstoties uz apsvērumiem par nepieciešamību aizsargāt nacionālās konstitucionālās identitātes elementu, šī izvērtējuma metodoloģija ir identiska? Vai ir identiska? Ja ir identiska, tad kāpēc ir nepieciešams īpaši uzsvērt šo nacionālās konstitucionālās identitātes elementu? Bet ja nav identiska, tad kur ir tas atšķirīgais? Paldies! Es varu Mārtiņam klāt, bet
piekrišu vienu, bet man tad vēl divi citi jautājumi, bet tos pēc tam. Jā, nē, turpinot šo te par tām daudzajām lietām, vai tas radīs šo te varbūt krīzi, un tad mans jautājums bija, kā tiesa noteiks šo te būtiskumu? Jo mēs kā reiz vakar aizsūtījām vienu lietu, un Dats Kavas Latvijas aviācijas arotbiedrība, mums ir Nacionāla avio kompānija un attiecīgi satiksmes ministrija un valsts pretī, ja? Un kā tiesa vērtē būtiskumu, jo tas, kas vienā lietā varbūt liekas, nu, teiksim, tajā 74,000 apjomā liekas nebūtisks, šajā nacionālajā sistēmā, nu, varbūt tas ir kļūst tik ļoti kritisks, un tad kā parādīt, ka tas nav, nu, ja tu mēģini jau parādīt, tas nav pirmais gadījums, bet ir otrais, trešais, ceturtais, bet tas ir pilnīgi citās lietās, nu, attiecīgi, nu, mūsu gadījumā arotbiedrības lietās, piemēram, ja? Bet tas nav tas pats pieteicējs, un tad, jo, nu, šis bija jautājums, tad kā mēs varam pierādīt vai uzrādīt tiesai, kāpēc šo lietu paņemt atšķirībā no citām, kuras nepaņems, ja? Jā, ja jautājumi ir daudz, es mēģināšu pēc iespējas īsāk uz viņiem atbildēt. Es patiesībā pāris vārdu arī par Arvīdu jautājumu, jo es saskāros vienu ļoti interesantu lietu. Jautājums bija par to, vai Eiropas tiesas varētu pieķerties valsts pārvaldes konceptam. Protams, tie juridiskie instrumenti definē, uzliek rāmi tam, kādos tiesas var darboties, un īpaši Eiropas cilvēktiesību konvencija, tā tad attiecībā uz valsts pārvaldi ir visnotaļ ierobežota. Es šeit gribēju minēt Starptautiskā pakta par pilsoniskajām politiskajām tiesībām 25. Pāntu, saskaņā ar kuru tas nostiprina arī tiesības uz vispārējiem pamatiem un uz vienlīdzības pamata pieju valsts dienestam. Un es gribēju apskatīties, kā tas latviski ir iztulkots, un man par lielu pārsteigumu likumos LV latviešu tulkojumā mēs varam izlasīt, ka šī tiesība ir iztulkota kā pavisam cita tiesība uz vispārēju vienlīdzības principu pamatu nodrošināt iespēju vērsties attiecīgās valsts iestādēs, bet tā doma ir, kad ir tiesība tātad uz vispārējiem pamatiem piedalīties valsts pārvaldē, ieņemt amatus valsts pārvaldē. Bet īsāk sakot, cilvēktiesību konvencija šādas tiesības neparedz, bet tā attīstība, piemēram, tiesības uz taisnīgu tiesu, kas tiek definētas, patiesībā ļoti šauri sākotnēji tika definētas 6. Pantā, jo tas runā tikai par apsūdzību krimināla procesā vai par civilām tiesībām un pienākumiem, faktiski reducējot uz diviem šiem procesiem. Attīstība cilvēktiesību tiesā notiek tāda, ka arī valsts pārvaldes jautājumi aizvien vairāk tiek ieņemti iekšā 6. Panta ietvarā, un tā prezumpcija tagad, kad, piemēram, amati valsts pārvaldē arī ietilps 6. Panta tvērumā un šādi procesi, ja vien nacionālais likums ekspresis verbis neparedz, ka tie ir ārpusē, un tas ir pamatots ar sabiedrības interesēm. Ja? Bet tā attīstība tajā virzienā apmēram notiek. Tad par jau konkrētākiem jautājumiem par cilvēktiesību aizsardzības nozīmīguma krīzi. Lietu skaits. Šis nav pirmais brīdis, un ir bijuši arī brīži vēsturē, kad ir bijis arī lielāks sūdzību skaits, un tad gan tika veikti konvencijas reforma, jo tas ir divpakāpi jautājums. Viens ir jautājums, cik daudz pati tiesa var darīt kaut ko, lai efektivizētu savu darbu, un otrs ir, kur jau valdībām ir jāveic grozījumi mehānismā, lai varētu vairāk un ātrāk izskatīt lietas. Un jāsaka, tā tendence aizvien cilvēktiesību tiesā ir tiek aizvien domāts par jaunām metodēm, kā līdzīgas lietas varētu apvienot un pēc iespējas ātrāk izskatīt. Bet te vēl bija jautājums par to būtiskumu un nozīmīgumu. Te jāsaka, ka
Tātad juridiski cilvēktiesību tiesai ir jāskata katrs individuālais pieteikums, vai šī pieeja mūsdienu apstākļos aizvien ir dzīvotspējīga vai nē, tas ir cits jautājums, bet tas ir jau tiesību politikas jautājums. Bet tātad pašai tiesai ir prioritātes politika, ir nodefinētas lietu kategorijas, visas lietas tiek sarindotas vienā no prioritātes grupām, un tas nozīmē to, ka attiecīgi, kurā kategorijā viņi tiek ievietoti, iesniegums tiek ievietots, tik ātri viņi izies cauri tiesas sistēmai. Ja, tā kā tiesa pati šādā veidā jau organizē savu darbu. Jautājums par Francijas lietu, vai tā nozīmē, ka Eiropas cilvēktiesību tiesa nepiekrita Francijas tiesām. Tas nav tas, kā cilvēktiesību tiesa skatās uz šo jautājumu, jo nacionālajās tiesībās tiesību doktrīnā var būt savi apsvērumi un savi argumenti. Tas, ko Eiropas cilvēktiesību tiesa ir pateikusi, ka viņi ir atklājis šo te pozitīvo pienākumu pilsoņu tiesībās atgriezties savā valstī, bet aprobežojas šo pozitīvo pienākumu šajā specifiskajā situācijā ārpus teritorijā, tātad ar to, ka valstī tomēr ir jānodrošina procedūra, kurā šāds repatriācijas lūgums tiktu izskatīts, un šādai procedūrai ir jānovērš potenciāla patvaļa, kas var teikt zināmā mērā, iet iekšā valsts politikas jautājumos, bet viņa neiet jautājumā pēc būtības, bet tikai tik tālu, cik prasa paredzēt juridisku procedūru, kas novērstu iespējamu pretrunu. Un vēl viens jautājums, es skatos, ir ienācis attiecībā uz Krievijas lietām, kur es tā diplomātiski mēģināju jau šo jautājumu atbildēt, proti jautājumu sekojuši, ņemot vērā Krievijas demokrātisko pēdiņās pieeju tiesiskumā un Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumu ievērošanā, vai ir vērts tērēt Eiropas cilvēktiesību tiesas resursus un turpināt izskatīt lietas pret Krieviju? Tas, kas izriet no tiesnešu kopsapulces, ir mēģināts sabalansēt to, ka ir lietas, kuras gan Krievijas interesēs, gan visas Eiropas interesēs, ir nepieciešams izskatīt, un ir lietas, kuras pielietojot esošās un varbūt pat attīstot jaunas darba metodes, būtu iespējams izskatīt, neiedziļinoties tik lielā mērā un nepatērējot tik lielus tiesas resursus. Paldies. Paldies par jautājumu. Precizējošs jautājums. Ja paskatās uz lietas faktiskiem apstākļiem un cilvēku procesu likumu, 632. Pants, uz ko iesniedzējs bija atsaucies Nacionālajā tiesvedībā, paredz tiesības parādniekam un kreditoram apstrīdēt zvērnāties izpildītāju rīcību. Iesniedzējs šajā lietā nebija nec parādnieks, nec kreditors. Viņš bija vienkārši... Viņam bija uz laiku noslēgts lietošanas tiesību līgums, kurš bija iztecējis, un viņš, proti, no faktiskajiem apstākļiem sanāk, ka bija trīs personas. Persona, kam īpašums piederēja, bija noslēdzis, tātad viņš nebija nec parādnieks, nec kreditors. Un, ja es drīkstu, es atbildēšu, šeit ir vēl viens jautājums par to, vai tiesas secinājums lietā tučs pret Latviju, var uzskatīt, ka Eiropas cilvēktiesību tiesa faktiski secinājusi, ka augstākās tiesas diametrāli pretēji secinājumi faktiski identiskās lietās ir radījis tad šo pārkāpumu. Iesniedzēju sūdzību lietā pat tiešām bija par to, ka izskatās, ka identiskās lietās augstākā tiesa nonākusi pie diametrāli pretējiem secinājumiem. Bet es teiktu, ka es lasu šo spriedumu tādējādi, ka nevis pats iznākums ir tas, kas ir būtisks, bet tas, kā augstākā tiesa motivēja savu lēmumu izskatot kasācijas sūdzības. Līdz ar to tas nav jautājums par iznākumu, bet par motivāciju. Strādā, jā. Par testu... Tātad mēs runājam par četrām pamatbrīvībām un attiecībā uz nacionālās identitātes kodola elementu. Protams, ka Borisa Cilēviča lietā tiesa šo testu ir attīstījusi tālāk.
tā ideja ir, ka tiesa izvērtē samērīgumu, bet tur ir vairākas nianses. Tātad pirmā nianse ir sekojošā. Visupirms, attiecībā uz četrām Eiropas Savienību definējošām pamatbrīvībām, un es pamatiesību hartu jo tur ir 51. Pantā pamatiesību hartas tests kā tāds, ja? Bet uz četrām pamatbrīvībām mums ir iespēja nu, ierobežot tad, ja ir imperatīva sabiedrības vajadzība. Tātad jau ir atšķirība, ka tam ir jābūt kaut kam ļoti svarīgam, lai šīs četras brīvības varētu ierobežot. Tas ir viens. Otrs, mēs tomēr ejam uz samērīguma testu. Tik vai tā, tad ierobežojamies konstatējam. Mēs konstatēsim šo te imperatīvo mērķi. Un šajā gadījumā tiesa atzina, ka valsts valodas aizsardzība ir šis imperatīvais mērķis. Līdz ar to mēs gājām tātad uz samērīguma analīzi. Un tad tur parādās nākamā nianse. Kā es teicu, pie samērīguma analīzes principā, ja mēs runājam vienalga par kapitālu vai par pakalpojumu vai par uzņēmēju darbības ja, vai personu pārvietošanos, tad jebkāds šāds ierobežojums, viņš tomēr tiek skatīts šauri, proti tas nozīmē, ka nu, pēc iespējas viņam jābūt ir nelielākam. Un šeit parādās nianse, ka tiesa mēģina šo vispārējo principu par šauro interpretāciju, līdzsverot, protams, ar šo nacionālās identitātes kodola elementu. Ja. Pirmais, kas ir ārkārtīgi svarīgais, un tas tik tiešām, lai arī tiesa atsaucās uz iepriekšējo judikatūru, tomēr Cileviča lieta visādā veidā ir jau daudz attīstītāks, nu, metodoloģiski attīstītāka, pieeja, jo manā skatījumā tas, kas ir ļoti būtiski, ka tiesa pasvītro, ka jā, Eiropas Savienības tiesību elements ir nacionālās dažādības aizsardzība. Tas ir fundamentāli svarīgi. Tā kā tur parādās, jā, papildus nianses. Gan šajā kontekstā tiesa piesauc hartas 22. Pantu un arī Līguma par Eiropas Savienību trešo pāntu. Tad vēl viena niansīte. Tad viņa, protams, šo niansi transponē, definē kā leģitīmo mērķi. Tātad ierobežojuma leģitīmais mērķis ir šī fundamentālā interese aizsargāt kultūras un lingvistisko diversitāti tātad Eiropas Savienībā. Ja? Kā, ko mēs darām tālāk pie nu, nākamajiem soļiem, pie samērīguma, ja? Mēs skatāmies, vai konkrētais nacionālais regulējums, kā aizsargāt nacionālās identitātes šo kodola elementu, tātad vai viņš ir atbilstošs, ja? Vai viņš ir, nu, tā, jāsaka tā, koherence, ja, bet kā latviski labāk būtu atbilstošs, nu, jēgpilns, jāsaka tā, tieši tas, kā ir domāts, viņš ir vienmērīgi piemērots konkrētajā gadījumā, un viņš ir nepieciešams. Ja. Līdz ar to var teikt, ka šī samērīguma izvērtējuma, ja tā varētu teikt pēdējā fāzē, mēs skatāmies tik vai tā, vai ir bijušas citas iespējas, savādākais ir, tas ir tas, kas mums ir pazīstams, jā, satversmes tiesas judikatūrā, proti alternatīva vai alternatīva, cik viņš ir piemērots, tā būtu tā alternatīvas meklēšana, jā, cik viņš ir tā, tā tiek, jāsaka, tā godīgi, jā, nu tā objektīvi godīgi piemērots, jā, objektīvi godīgi nepieciešams, tā ir varbūt niansīte, ko mēs, piemēram, satversmes tiesā neesam šajā aspektā, vērtējuši, ja, samērīgumu, tas nāk no Eiropas Savienības tiesībām, un tas nav tikai šajā lietā, tas ir diezgan tāds klasisks elements. Nu, un vēl ar vienu šī nepieciešamība, ja, attiecībā uz leģitīmā mērķa aizsardzību. Tā kā, jā, attiecībā uz četru pamatbrīvību aizsardzību, protams, ka jūs redzat, ka tas meklējums, kā nodrošināt, lai pēc iespējas šaurāk pamattiesība tiek ierobežota, nu tie solīši ir, viņi ir pietiekami komplicēti, vai ne? Mm.
Protams, ka tur ir virkne arī atrunu par to, ka valstī ir, tas ir no omega lietas vēl, ka valstī ir plaša rīcības brīvība šos leģitīmos mērķus tomēr definēt. Ja. Nu, tā kā svēršana būs. Redzēs, ko jūs darīsiet ja, tagad satversmes tiesā, jo tas jau viss pie jums ir atpakaļ šobrīd. Tā kā būs interesants nolēmums, es tā ceru. Tā, labi, kolēģi.